Jo kaut kas tev ir pamaz, bļē, tev ir pamaz hujova, ka tev tu teici pēc kaut kādām dienām, bļē, es tev pēc tām dienām kaut kādām jau paprasīju, bļē. Nē, es tev teicu, tad, kad būs nauda, es tev viņu iedošu. Es teicu, vēl nav vienāds, man uzreiz nesamaksē viņi caur firmu izdomāju, ķipa. Nu, tu oficiāli cilvēku. Nu jā, un tas ir normāli, bļē. Nu, nahoj, tu man pīs galvu, bļē, ka tev uzreiz nav samaksāts, bļē. Tāpēc, ka teici, ka uzreiz... Tev neko, bļē, neteici. Tu atbrauks nodziedas, saņems savu naudu, varēs pisties, domājies prom, bļē. Tev teica, tu atbrauks nodziedā, tu nopelnīsi naudu, un tu varēs pisties prom. Tev neviens neteica, ka tu uzreiz saņems naudu. Nevajag huiņu dzīt baču, nahuj. Bļē, tu ahujevšā roža esi, bļē. Nē, mēs dakujā šoreiz nebija tikai... Tev kaut kas ir pamāc, šoreiz nebija tik... Es, bļē, nesaka pamāc, bļē. Nu, kas šoreiz? Es tev baigi borzī, bļē. Jā, tu man borzī, bļē, man. Baigi tā, ka, bļē, pizdies, bļē, bļē. Nu jā, nu hujovā, nu kā, nu hujovā, blē. O, blē, mēs tev naudu, nahuj, maksājam, blē, tu nāc, blē, kas ir kuli, blē. Tev vēl atsauk, hujovā, blē, es tev nebraucu, es tev pateicu, hujovā, blē. Nu ko, nu hujovā, blē. Nu tas nav, nu, blē, labāk būt, ja viņi būtu uzreiz, ka viņi nav, blē, tad tas ir hujovā, es saku. Nu, tu turpināji vēl, blē, tu saki man labi. Es neteicu, blē, tu tur mani piepīs, blē, baigi vai ko, blē. Baču, nahuj, es tev pateicu, būs nauda, es tev iedošu, blē. Sjo, būs nauda, šodien tu man pateici vispār, viss arī ar vakar es tev pateicu, un vakar es tev pateicu. Tu man vispār pateici par kaut kādām nedēļām. Ko tu, bļēģi, runā? Es tev teicu, tas var būt tik pēc tām, tas un tas bija. Es tev teicu, ka tas var ievilkties divām nedēļām. Tas bija, bļēģi, vakar. Tas bija vakar, tas bija vakar. Tu vienreiz toču dabūs pīdīnāku, jā, bļē. Par ko, bļē? Par to, ka tu nahuj ahujevšīs esi, bļē. Jā, nahuj, tu esi ahujevšīs, bača, bļē. Izmērisim ahujevšumu kaut kā. Davai, izmērisim. Nahuj. Pagaidām nav vēl uzprasīsim, visi sastaudais vēl nav, bļē, savāks. Uzprasīsim nahuj. Cilvēkiem, bļē, palasīsim, kā tu raksti, un tad paprasīsim cilvēkiem. Viņiem liekas, ka tu esi ahujevšīs vai ne, bļē. Tev, es tev šodien iedodu 5 sotakus, rīt iedošu, bļēd, 450 eiro. Es izliks ārā, bļēd, visu, ko esi sakombinējis, un tad paprasīs cilvēkiem, vai esi ahujevšīs, bet viņi paliksuši, ka tu esi tipa, ka esi šīziksi, bet nu, ja varbūt, bļēd. Ja tu liksi to huiņu, kas tur ir internetā figurējis, protams, ka cilvēki padomās, ka tu esi šīziksi.